Šeit ir citi diski. Veci citi diski. Kurse sārdi šārā. Seagate 3 diski. 2,1 gigabaits. 2,1. 2,1. Tad ir Fujitsu disks. 4 gigabaiti. Western Digital 2,5 gigabaiti. Un Quantum. Vai, nerezināt. Magās viņi vai BM nopika. Vai, nu, kaut kas tur bija, kaut kāds nopika. Nu, viņš cik liels ir? Ar nav liels, īstenībā. Ar nav liels. Un te vēl makstors disks ir. 30 gigabaiti. Varbūt arī izārdīšu. Viss diskējoši. Es viņam paeksperimentēšu. Es vispār gribēju ar viņu paeksperimentēt un izņemt magnētu. Sekuju magnētus, bet tikai salūzu. Es stāju pusīt. Vienkārši, nu, es te eksperimentu visādi, nu, spēlējoties, vienkārši viņu ļoti labi lūst. Īstenībā viņam redzēt tāda iekšpuse, pat ir tāda. Viņa tāda ir. Labi. Tā. Mazliet bija jāpaskaidro par magnētiem. Šo magnētu. Ziet, šo magnētu, kas ir vienkārši pārdalījies. Viņš, apmēram, ir... bīzumi neizmēram. Labi to. Viņš, apmēram, ir... ...ģimcetu daļa. No... ...seši... Nu, kas ir šis rādījus? 30 mm. Iekšējais rādījus 19 mm. Pats 11 mm. Un šitas... Ceturtdaļa rādījus perimetrs, un ar 47 mm. Tas ir, nu, var teikt, nu, te kā 45 mm, nu, 40, nu, kaut ko tam līdzīgi. Tik liels tas magnēts, mēram, ir, jā. Jebkurā citā diskā. Bet biezums viņam ir, nu, apmēram, kaut kādi tur, 2,5 mm. Šis biezums te ir 2,5 mm. Apmēram tā, lai es saprastu. Viss, un tas būtu viss. Un vēl tāds īpa nekuma, viņš lielā, telpiski uzīmēts. Viņam ir tāds specifisks, viņš nav vienkārši magnēti, pieņemsim. Viena puse N un viena puse S, ziemeļu un dienvidu, jā. Un viņam variants tāds, ka viņam magnēti vienā pusē ir ziemeļi, otrā dienvidi, un šajā pusē ir attiecīgi pretēji. Un pa vidi tāda neitrāla zona, īstenībā pat magnēti, pat dzelzis, kad lineāli liek klāt, nu kaut kādu, kas iekšā, nu tādu perpendikulāru līniju, te viņi vienkārši pārlec, pat reāli jūtam, ka pārlec, vienkārši viņš tā, es vienkārši nevaru parādīt, ja man pārlūzes magnētas, ap divu magnētu man pāris salūzes. Viens magnētas man salūzes divās daļās, un kur otrais ir? Otrais. Otrais man salūzes četrās daļās. Redziet, nu, vienkārši salūzes. Vienkārši, nu, tā sanāca vienkārši. Es... Un tā. Tas ir tas iekšā. Un tagad paeksperimentēsim, cik viņam ir tā... cik ir magnetiskā pilkšņa spēks pārnesās pa materiāliem. Nu labi, eksperimenta būtība. Eko. Viens santims. Mēs uzliekam, kas man palicis lielākais gabals. Te liekam virsū. Uzliekam virsū. Tas ir 2,5 mm. Pa vidu viņš ir. Un tad mēs skatāmies sādījums, cik viņš jauks līp. Īpaši. Tā. 1,4 mm. Slīksim vēl pišķi. Redzēt. 1,3 mm.
Labi. Tā, liekam otro magnētvirsmu. Otro magnētvirsmu. Viens mums trīs. 2 mm. 2 cm. 2,5 mm. 3 cm. 4 cm. 5. Tā, es par tik zemes par prātu. Labi. Mēs bišķi paiesim, lai... Zemes, kas zem mākļi būs. Labs iesik vienu, un mēģināsim pilikt pie 6. Līd klāt. Vispār pie 6 slīd nost. Nu jā. Pie 6 nelīd. Drūk. Labi, 5,5 piņemsim. 5,5. Ne. Nezinu, viņš magnetizējās un... Bet tas ir 5,4 mm. 5,35. Pieci kumats pieci. Pieci kumats... Viņš jau slīd, var teikt. Un tikai turās uz 6,1 mm. Labi, zemāk viņš kritīs nost. Pieci, tā, pieliek. Ā, 6,2. 6,... Laikam viņš kaut kādī magnetizējas. Nezinu. Labi, tā, labi. Varbūt 5,5, 6,5. Nebūtu tas tā apmēram. Labi, nākamais epizodes. Tā kā man bišķi iepaīja kamera tālāk. Mēs tā. Ui! Tā. Tālāk, jā. Man ir 4 magnēti. Sadalījušies, protams, jā. Nav viņi vienādi lielumi. Tā kā mēs liekam tā. Šito liekam trešo. Pēc bišķi mazās par iepriekšējo. Nē, bišķi, nu jā, tāds pats īstenībā. Dīs vienādi magnēti. Skatāmies, kas notiek tā. Tas bija 6, 7, neturās. 6,6, tagad turās labāk 6. 6 turās labāk. Tad tā man turējās 5,5 droši, tad tagad droši turās 6,5. Ā, uz 9 turās. Noslīdē. Nu. Tā, pie 9, neturās. Tad tā. Tā mums te ir. Nezinu, viņš tā kā magnetizējās, un tad viņš labāk turās. Tā, tā pieliekam. Nē, nesanāk. Vienā sakot, mēģināsim nākamajam. Uzējies likš 3 magnētas klāt, lai tad nemūcīties. Šitāt maz gabaliņi, mazi. Rakstās vispārīgi. Rakstās. Tad kopā ir 6 magnēti. Augstums ir 15 mm. Tagad skatāmies, kas tur ir. Sumējās kaut kas. Jā, pēc kvadrātu parēm. Redzēju.
Īpaši neko vairāk tur nelaiž. Ir kaut kāda, viņam ir robeža kaut kāds. Kaut kāds robežs. Jā. Nekas man tur nesanāk. Tad līp, tad nelīp. Viņam ir diezgan selektīvi. Es domāju, ka viņam nav vienmērīgs lauks magnetiskais. Labi ir. Es pat īstenībā pateiktu, līdz kuram viņš iet. Tā lai viņš turās, tad uz 5. Neturās arī uz 5, kad vēl. Mēģināšu zīmulīt pabakstīt. Vispār es neturās. Kaut kas noticis ir. Un pie šitāda augstuma viņš vairs neturās. Viņam lauks tiek rupļots vai kā. Un negrib turēties. 5,5. Īstumā pielikāt magnēs šitos klāt. Lauks. Bišķi savādāks kļūst. Labi. Ar to mēs atbeidzam. Tā. Te. No. Nu, tas nesanāk. Pirmī tā forša paliec pār, bija tik... Ai, nesanāc. Kurš tā? Viņš tā pārnec un ieliec centrā ieliec. Gribu vienkārši gribu atkārtot, bet nu, laikam nesanāks. Tad tāds fokus vienkārši ieraudz, es gribēju viņu nofilmēt. Ah! Nofilmējās tā. Kas vēl tāds īpaši īpatnēs šiem metāliem, magnētiem. Te redzat, ka tas ir zils, tīz. Ziemeļ un tie ir dienvidi. Te viņš pievelkās, ok. Te viņš atspiešās, var just roku. Var just, var. Var just tikai tā. Vajadzēja kaut kā. Bet ir tādi magnētiņi, kā man šitēji. No skaļuņiem, ļoti veciem skaļuņiem. Viņš ir, var teikt, dzels tāds, dzels. Saucās dzels magnetizētē, nu vispār, magnetizētu dzels vienkārši. Viņa vienkārši, ka lej, metālu viņa laiša strauc āru. Pēc viņa sagriež un vēlreiz magnetizē. Viņiem magnetiskais lauks ar laiku pazūd, tad tums ar laiku paliek skan sūdīgāk. Un viņas var vienkārši magnetizēt, vienkārši liekot palotēt, vienkārši plus mīnus, jā, vienkārši ležot pie lamperāšu cāvišu uzmagnetizējās. Piņasim, šitā viņš tie līp klāt, viņš tādā atālumā kaut kur bišķi vēl atspiežās. Bišķi atspiežās. Bet te viņš pieliek klāt. Ja otrāk aptiek klāt, vispār uzreiz līp klāt. Nekādas laukas nav. Tad, nu, var secināt, nu, kurā pusē ir. Šitas vispār neko neuzrāt. Vispār roku neko jūs nevar, ir vienāds. Viņš parāk jaudīgs, viņam ir tas moments vienkārši. Neizsiklēja. Šitiem magnētiem izsiklēja. Vai šitāds arī no skaļruņa. Arī te ir roka frēzēts. Tam līdzīgi ļoti vecs skaļruņa. Es vienkārši izņēmu arā. Nu, galīgi vecs skaļruņa. Te bišķi ir nurūsējis. Arī var just, kā viņš atspiežās, bet pilīp. Paturās. Nē, vispār neturās. Ļoti vārīgi turās. Vispār viņam tendence pārmēsies citu. A te vispār nekas nav. Nu, uzreiz līpā. Un bet šitie magnētiņi, kas klāt, tā pilī klāt, šitam jūt, klausies, šitam, te var just, tām lielai magnētām nevarēja, tām vecēm nevarēja, bet šitam varēja, un vēl uzreiz pilīp, šitā, spieši, šā, un pilīp.
Tā, piš, o, piš, piš, o, skaidrs. Tad ir viss. Pēdējais eksperiments. Man jāuztais vēl ar atstapu. Spraugu. Šitas ir tarkets. Nu, linlējs, 2 milimetri linlējs. 5 gabalu, var teikt, 1 centimetrs. 5, 1, nu, tā mēs liekam iekšu, uzliekam virsū uzreiz. Lai redzētu. Paņemam tikai 3 magnētus. Nē, šos 3 magnētus. Un pieliekam. Magnetika lauks ir knap jūtams. Ir bišķi, vispār jūtams ir. Un tā, mums santīms ir. No man santīm. Pazaudē. Tas bija ar visu.